viss pagājušo gadu ir bijis paskatīt sals. Mēs jau pagājušo gadu kā uztaisījām hokeja laukumu upstiemā. Nu, šis hokeja laukums, pateikot no deputātiem, tika noliekts ar ledu, kur cienījāmais Lepša kungs deputāts strādāja vēl nepacējās, kā es saku, liels paldies viņam, tāpat arī Lielgrubs. No komunālas saimnieks tur palīdzēja daudz ar to ūdeni. Nu, bet ledus ir uzlietas, piedzīvotāji paši ņem, un viņi to ledu tīru, un hokejs tur notiek, un es saprotu, ka liela daļa jaunieši ir priecīgi par to. Tāpat arī mēs uztaisījām apkārt bērnu skolas, apkārt ar jauniem bīķiķiem slēpošanas trasi, kur viņas tie vienādi arī vairāk mūsu novada deputāti. Labdien, cienījumie novada iedzīvotāji! Jūs atrodaties tagad upesciemā pie skolas ēkas, kur sadarbībā ar visiem ieinteresētiem cilvēkiem sportā novadā tiek topa slēpošanas trase, distanču slēpošanas trase, kamēr ir sniegs, varbūt jūs varēsiet izmantot pa vakariem, pa dienu, laipni lūdzam. Tikai gribētu pie tā viss foršā, kas ir, ka tiešām tā ziema pašlaik ir izdevusies, ir kur paslēpot, ir kur paslidot. Šodien arī uzlika uz slidotava, ja nekļūdos vēl papildus lams, tā kā vakarā tur varēs vēl labāk paspēlēt hoķīti, ja? Bet šeit arī gribēju tikai piemetināt, ka pie šīs visas trases klāt arī būs nelielas labierīcības, teiksim, bio tualetīti un arī noliksim krēslus, teiksim, lai cilvēki var apsēsties, uzvilkt slēpes un mierīgi doties, teiksim, izbaudīt priekš šajā trasītē. Un kā ar drošību par dīķi, uz dīķi droši vien nekāp? Nē, uz dīķi nevajag kāpt. Ar slēpēm uz dīķi neviens neslēpo. Nē. Tam ir paredzēts slidotavs, lai iet pa ledu. Mums ir aiz Muižas sēkas slidotavs, Garkalnijas slidotavs. Aiz Muižas sēkas arī, starp citu, ir tajos brīžos, kad hokeja spēlē, ir blakus uztaisīt arī slidošanas tāda trasīte, tie, kas grib bērni un māmiņas paslidot, kamēr lielie spēlē hoķi, tikmēr var apkārt arī paslidot. Tur ir pieejams visu dienu slidošana. Nu, tas attiecībā par dienas sporta veidiem, es saprotu, ka Garkalnē arī ir uzlietas ledus laukums un Bukultos arī. Nu, nezinu, kā tas tagad laiks. Pajēlot atkal sāks līdz lietas, tad zēl, bet tas ledus lokustīt. Bet, nu, ne, ja viņš ir uzsalds, kad brīdī viņš tur turēsies. Attiecībā par perspektīvā. Tātad mēs esam pašlaik jaunā budžeta pieņemšanas priekšvakarā, kā saka, pēdējā dienas ir, tad pieņemsim jaunā budžeta. Un kas jaunajā budžetā būs aktuāls? Nu, aktuāls jaunajā budžetā pirmkārt būs apgaismojums, tur, kur viņš nav. Tas ir amatnieki, šoreiz var priesāties, mēs tagad atrisinājam šo sarežģīto problēmu ar šīm īpašiem tiesībām un vienu ielu amatniekos uzstādīsim apgaismojumu. Tāpat arī apgaismojums tūlīt tiks uzstādīts Muižas ielā, Bukultos un Ādaļu ielā. Ja gadījumā kādam vēl kaut kur rodas doma, kad vajadzētu uztaisīt lūdzu atgādināt, jo mums tāda iespēja varētu būt šo gan diezgan liela attiecībā pārbaidot. Tātad aktuālais nākamais, ko mēs darīsim, mēs asfaltēsim mazās ieliņas, tās, kurām ir slikts asfalts un tās, kurām vispār nav asfalta, sākot no aprīļa mēneša. Pašlaik viņas vairāk vai mazāk ir apzināts, tā droši vien būs iela. Tas ir Garkalnē, kas ved uz Kodēm, tā būs Bukultos vien nelielas ielas gabaliņš, tad bija jānausvaltē. Nu, vēl vesels pāris ielas. Tāpat tās pašlaik norīt sarunas par Forthals celtniecību Garkalnē. Iet pārums par zemes pirkšanu, bet ja neizdosiet nopirkt šo zemi, nu, tad, teiksim, faktiski vieta Forthalai Garkalnē pie skolas ir. Un pašlaik iet pārums par cēnu sporta halas celtniecībai. Būs tā patās jāaizstot ir iepirkumi, bet tad domāju, ka šī budžeta gada ietveros, ko mēs varētu izdarīt. Tā patās tiek izsludināts iepirkums, atkārtots iepirkums Lutasiem skolas būvniecībai. Nu, tas ir startautiskais iepirkums, tur vēl dažas nianses ir jāprecizē ar centrālo iepirkumu biroju, bet domāju, ka tuvākā laikā viņš tiks izsludināts. Un skola tiks sākt celt. Ja
visu finansiālā situācija mums pietiekam labvēlīgi, lai to mēs varētu izdarīt, jo cipars tur nav mazs, tas ir aptuveni 10 miljoniem un 10 miljoni palielas un priekš mūsu budžetu. Pārējais viss, kas aizņem par sporta pasākumiem un kultūras pasākumiem, tas ir darba kārtībā, nu, ja ir kāda vēlēšanās par kultūru un par sportu vēl parunātais budžet ietvaros, tad es iesaku vēl šonedēļ un nākamnedēļ nāktie manis, kad 30. janvārim un mēs varam izrunāt dažādas finansējuma modeļas un tā tālāk. Nu ko, gads ir iesācies diezgan darbīgs un strādīgs, lai jums labi veicās un es ceru, ka mums visiem viss izdosies. Paldies! Jau otrajā pamatskolā. Neparastās muzikalitātes dēļ viņš izturpā baudījumus,
un iestājas konservatorijas kontrabasa klasē. Lūdzu. Tomēr rokas izrādās par smalku, un Arnoldam nākas pāriet uz čelo. ...1937. Gadā Arnolds Gurovs tika mobilizēts obligātajā karadienestā Latvijas Republikas armijā un ieskaitīts 5. Cērsu kājnieku pulkā. Tur viņš nonāca pulka orķestrī. Kā viņš pats atceras, dienests bija fērns un nebija grūts. Cik pulikas skraidīja pa mežiem, pļavām, šāvu un lādēju, bet mēs virtuvē ēdām, spēlējām mūziku un tāds bija mūsu dienests. Pēc armijas Arnolds vakaros spēlē progus, samārā labi pelnījums. Tā pašā laikā viņš iestājas Bulduru dārzkopības skolā, kur apgūst dārzu arhitektūru. Viņa skolas sarakstā rodams gan pilsētas tehnikums, kur Arnolds gadu apgūst ķīmijas formulas, gan kultūra izglītības vidusskola, gan dailematniecības skola un visbeidzot, Mākslas akadēmija. Ar pārējiem koptams telpas un iekārtojums skatuvi, Arnolds Gurovs vienlaikus kļūst par izrāžu līdzveidotāju. Viņš debitē kā dekorātors izrādē Buratino piedzīvojumu. Arnolds saka, man uznāca trakums nodibināt leļļu filmu studiju. Turpmāk savas lēles bojāšu pats. 1968. Gadā Rīgas kinostudijas direktors sola, ka drīz iešot vaļā. Man patīk pasakas. Skatīties! Uzzināju, ka mūsu kinostudijā dzīves pikrīgu pirmā latviešu leļu filma. Zemi krasti, viss pretī bezgalībai rīt. Ar savu mīksto melno asti, nakts man prātu saldi sit. Viņš, tas nebija galvenais viņa darbā.
Arī dzīvē. Viņa dzīvē bija galvenais viņa darbs. Jocīgi, ka šo filmu filmējot un tekstot, man tagad jautāju meklēju materiālus. Ļoti daudz, izgāju visus iespējamos arhīvus Latvijas. Un tie faktiski ir tās drumstas, kas ir savāktas, tās ir faktiski saglabājuši tikai arhīvi. Jo, cik tas nebūtu dīvaini, pat viņa radinieki, bērni, par viņu gandrīz neko nezinā. Tas ir tas paradoks. Un kāpēc es to domāju? Varbūt, ka kāds mums sapratīs, sajūtīs, ka dalīties ar savu dzīves pieredzi, stāstīt. Jo visi jau, mēs katrs jau nevaram uzrakstīt pa sevi grāmatu, bet atmiņas, kuras saglabātu bērni, maz bērni, tas būtu kolosāli. Tīpaši vecāk gadu gaidu cilvēki, tas ir forši, tas ir tik skaisti. Protams, to, ko es uzzināju, tas nav viss šajā filmā. Tur ir vēl daudz materiālu faktiski. Nu, pagaidām nebūtu labi afišēt un likt filmā iekšā tīri tāda etiska apsvēruma dēļ. Bet katrā ziņā šis ir tāds sauciens par atmiņām, kuras vajadzētu atstāt. Kuras vajadzētu stāstīt. Mazajiem ņemt mammas vectēvus aiz rokas, saka, pasēt trusciņu un pastāst man kaut ko. Nu, kaut ko, vienalga ko, pastāst tikai, kā tev gāja. Vec tevi mamma saka, nāc, es tev pastāstīšu kaut ko par to. Tas būtu klausā. Un tad vienkārši mēs gribam bagātāki. Un mēs